Labrīt! Šis ir raidījums Laimīgs un vesels, un šodien es jūs sveicinu mūsu raidījuma šīs sezonas noslēdzošajā epizodē. Mūsdienu cilvēka viena no vislielākajām vērtībām ir laiks un, protams, arī mūsu veselība. Un daudzi no mums noteikti ir aizdomājušies par to, kādēļ viena izmeklējuma laikā nav iespējams veikt visa ķermeņa izmeklējumu uzreiz. Ja agrāk šāda doma šķita teju vai neiespējama, tad līdz ar mūsdienu medicīnas strauju attīstību tas ir iespējams. Jautāsiet, kā? Tieši 3 Tesla magnētiskās rezonanses izmeklējums sniedz šādu iespēju viena izmeklējuma laikā veikt visa ķermeņa izmeklējumu uzreiz. Kā tas notiek, to noskaidrosim šī raidījuma gaitā. Magnētiskā rezonanse ir mūsdienīgs, veselībai nekaitīgs attēlu diagnostikas izmeklējums, kam netiek izmantots ionizējošais starojums, ko izmanto, piemēram, rentgenoloģijas un datortomogrāfijas izmeklējumos, kas atstāja pēdas cilvēka veselībā. Magnētiskās rezonanses izmeklējums ir cilvēka veselībai nekaitīgs izmeklējums, jo izmeklējuma laikā netiek izmantots ionizējošais starojums, jeb rentgenstarojums. Un informācija, kas tiek iegūta izmeklējuma rezultātā, ir pietiekami liela un nozīmīga, lai šī izmeklējuma rezultātā atklātu nelielas patoloģijas. Magnētiskā rezonanse ir izmeklējums, kurš tiek pielietots pārsvarā mīksto audu, smadzeņu audu, vēderdobumu orgānu izmeklēšanai. Magnētiskā rezonanse faktiski ir prioritāri noteikti aizkuņa dziedzerim, prioritāri noteikti, bet arī atsevišķos specifiskās sekvencēs aknām. Tāpatās arī citiem šiem parenhimatozēm, droši vien, ka tur varētu būt plaušas un arī videns struktūras. Tur viņi noteikti ir labākā un precīzākā. Nedaudz problemātiskāk tas ir, protams, ar šiem dobiem orgāniem, kā kuņģis, zarnu trakts un varbūt arī paši bronhi, bet, jebkurā gadījumā tā ir precīza un varbūt arī atsevišķos gadījumos ļoti agrīna diagnostika tur, kur vēl nav šie simptomi. Latvijā ir pieejamas dažādas magnētiskās rezonanses iekārtas, taču tieši 3 Teslu magnētiskā rezonanse ir ar spēcīgāku magnētisko lauku, ļaujot iegūt attēlus ar labāku izšķirtspēju. Tāpat laikā, kā ārsti minēja, izmeklējums ir nekaitīgs pacientam. 3 Teslas, tas ir magnētiskā lauka stiprums. Tas ir lielums, kas mums ļauj daudz precīzāk ar augstāku attēlu izšķirtspēju ieraudzīt ķermeņa daļas. Gan tās, kas veselas, gan tās, kas slimas. Un magnētiskās rezonanses iekārta ir pirmā pilnībā digitālā 3 Teslu iekārta Baltijā, kas spēj veikt magnētiskās rezonanses izmeklējumus ar vislabāko attēlu izšķirtspēju. Tas ir līdzīgi kā televīzijā. Mums ir analogā televīzija un digitālā televīzija. Un digitālās televīzijas attēls, kā zināms, ir ar daudz skaidrāku, detalizētāku, dzidrāku attēlu. Medicīnā tas nozīmē redzēt vairāk, redzēt labāk. Pirmkārt, viņš ir nekaitīgs. Mēs varētu veikt arī visu ķermeņa skrīningu kompjutera tomogrāfijā, bet jāsaprot, ka tas ir milzīgs starojums pacientam. Un mēs nezinām, kādas būs tam sekas. Tādēļ skrīningam vienmēr izmeklējums ir vajadzīgs tāds, lai nenodarītu kaitējumu pacientu veselībai. Viņš nedrīkst būt kaitīgs. Un šajā magnētiskās rezonanses izmeklējumā ir ļoti augsta mīksto audu izšķirtspēja. Nav nepieciešama kontrastvielas ievada, līdz ar to mēs ļoti daudz informāciju varam iegūt bez tās kontrastvielas ievadas, atšķirībā no datortomogrāfijas, kad kontrastvielas ievada biežāk būs vajadzīga. Magnētiskās rezonanses iekārta ar 3 Teslu magnētiskā lauka stiprumu un ar jaunākajām tehnoloģijām, kas ir šai sistēmai pilnībā pieejamas, ir lieliska iespēja iegūt tos pašus izmeklējumus daudz īsākā laikā. Un mēs labi zinām, ka ir ļoti daudz kustīgu elementu mūsu ķermenī, un tieši šīs kustības reizēm traucē un nedaudz sabojā attēlu kvalitāti. Tad ar šīm jaunajām tehnoloģijām un ar šo spēcīgo magnētisko lauku, ar spēcīgiem radiofrekvences signāliem mēs varam iegūt daudz labāku attēlu, apejot šīs kļūdas, apejot šos traucējumus. Un līdz ar to visas tās struktūras, kas kustās, sirds, asinsvadi, tā skaitā arī vēderdobumu orgāni, kuri ir nelielā kustībā. Mēs varam viņus redzēt daudz labāk, daudz detalizētāk.
Un šī konkrētā iekārta spēj sniegt arī vēl papildus tādu labumu ar lielu atvērumu gentrī, kurš pārsniedz 70 cm lielumu un ļauj mums līdzdarboties ar pacientu šī labā attēla iegūšanā. Pacientam ir ērtāka gulēšana, ērtāks ķermeņa pozīcijas, un mēs varam iegūt līdz ar to daudz precīzāks attēls, jo pacients vai nu sāpju vai diskomforta dēļ nekustās. Viņš jūtas ērti, viņš jūtas labi, un viņš var izvēlēties arī sev daudz ērtākas pozīcijas. Un pateicoties šai ambientu sistēmai, kas palīdz pacientam pašam izvēlēties, tieši kādā vidē viņš vēlas pavadīt tuvāko pusstundu līdz stundu izmeklējuma laika, vai relaksētā vidē, gan apgaismojumu, gan arī filmas veidā, viņš līdzdarbojas un ir atbrīvotāks, mierīgāks un līdzdarbojas mums labā attēla kvalitātes iegūšanā. Visa ķermeņa magnētiskās rezonances izmeklējums būs noderīgs cilvēkiem, kas rūpējas par savu veselību, kā arī kā skrīninga metode, lai atklātu patoloģiju pēc iespējas agrīnākā stadijā vai labāk izvērtētu kādu jau esošu slimību. Magnētiskās rezonances visa ķermeņa izmeklējums mēs varētu izdalīt divu veidu izmeklējumus. Viens tas būtu skrīnings. Tas nozīmē, ka izmeklējums tiek veikts veselam pacientam, kuram nav nekādu sūdzību, kuram nav aizdoma par kādu iespējamu patoloģiju, lai mēs izmeklējuma laikā atrastu saslimšanu pēc iespējas agrīnā stadijā, lai agrīni varētu sākt ārstēšanu un uzlabot ārstēšanas rezultātus, nodrošināt labāku dzīves kvalitāti un dzīvildzi paildzināt. Otra grupa pacientiem, kuriem šis izmeklējums būtu veicams, ir tādi pacienti, kuriem jau ir diagnosticēta kāda nozīmīga patoloģija, piemēram, onkoloģiska saslimšana vai limfātiskās sistēmas saslimšana, lai izvērtētu, kāda ir slimības izplatība kaulos, limfmezglos vai citos orgānos. Pilna ķermeņa skrīninga izmeklējums ir skrīninga izmeklējums, kur mēs varam ieraudzīt patoloģiju ātri, praktiski visā ķermenī, jebkurā orgānā. Parasti jau tās būtu patoloģijas, kuras pacientam ir agrāk diagnosticētas un kurām ir iespēja izplatīties pa visu organismu. Un tādējādi mēs šo patoloģiju varam ieraudzīt vairākās orgānu sistēmās vienlaicīgi. Līdz ar to saprotam, ka šāda izmeklējuma iespējamība ir īpašs ieguvums onkoloģiskajiem pacientiem, jo bez pilna ķermeņa skenējuma nav iespējams atrast agrīnas metastāzes. Pilnajā magnētiskajā rezonanses izmeklējumā, jeb saucamajā total body, tas nozīmē, tad mēs sākam no galvas un beidzam ar papēžiem. Tiek apskatīta gan galvas smadzenes, gan arī muguras smadzenes visā šo te garumā. Tiek apskatīts arī krūšu kurja dobumā, tur plaušas, videnis audi un arī vēdera dobums un mazais iegurnis. Tātad tiek apskatīts cilvēks tādā veidā, un plus tiek apskatīts arī locītavas. Tā kā cilvēks tiek apskatīts no matu galiem līdz papēžiem. Veicot šo te pilna ķermeņa magnētisko rezonanci, mēs varam aizstāt šos te profilaktiskos izmeklējumus, kā rentgenu, kā arī reizēm arī šo te kompjūteru tomogrāfiju. Kompjūteru tomogrāfija un rentgens tiek veikts ar citādāku šo te starojumu, kas ir kaitējums organismam, bet magnētiskā rezonancē tomēr šis starojums ir nekaitīgs veselībai un organismam. Līdz ar to mēs varam aizstāt šo te profilaksu. Lai izvērtētu slimības pakāpi, pacientiem ar ļaundabīgu saslimšanu tiek veikti vairāki izmeklējumi. Tajā skaitā ultrasonogrāfija, radioloģiskie izmeklējumi, datortomogrāfija, kā arī magnētiskās rezonances izmeklējums. Un jāatzīst pacientam, tas ir ne tikai laikietilpīgi un dārgi, bet arī apgrūtinoši. Un te jāatzīst, ka tieši magnētiskā rezonanse sniedz visu nepieciešamo informāciju ar viena izmeklējuma palīdzību. Tad noteikti tas būtu pacientiem, kuriem jau, ir ģimenes anamnēzē vai kādam no ģimenes locekļiem ir arī kāda onkoloģiska saslimšana, jo tas tad būtu īsā laikā ar organismam nekaitīgu metodi tiktu izmeklēts un būtu šis skrīnings. Un, ja, protams, atrastu kādu iespējamu vietu, kur ir kaut kādas lielākas šīs problēmas,
īstā laikā tiktu iegūta atbilde ar to, kas tad notiek un ko darīt tālāk. Otra grupa būtu arī pacientiem, kuriem ir pašiem, šī kancerofobija vai ir bailes no šiem te audzējiem un gribētos tad noskaidrot, kas tad ar mani iekšpusē notiek. Un tur, protams, var arī, cilvēkiem, kur ir gados ar lielāku dzīves pieredzi, būtu arī vēlams veikt šo te izmeklējumu, jo tad var arī redzēt šīs te izmaiņas locītavās un var sākt attiecīgi veikt un darboties par profilaksi, un tad zināt, kuras ir tās vājās vietas, kur būtu vairāk jāpievērš uzmanības. Un trešā grupa ir pacienti, kuriem izmeklējums būtu nepieciešams ar jau diagnosticētām patoloģijām. Šīm te limfoproliferatīvajām saslimšanām, kad tiek palielināti arī šie te limfmezgli, tās arī ir šī grupa, kur pacientiem mēs varētu izvērtēt ātri ar vienu izmeklējumu, īsā mirklī mēs iegūtu šo te pilnu bildi, vai šī slimība progresē, vai viņa neprogresē, vai tomēr mēs esam ieguvuši remisiju. Tas tā arī būtu grupa pacientiem, kuriem noteikti. Ja mēs runājam par tām fatālām diagnozēm, kādas ir varbūt aizkuņa dziedzera, ļaunprātīgi audzēji, kuņģa ļaunprātīgi audzēji, barības vada, varbūt arī aknu, tad visbiežāk tie laimīgie, kuriem tas ir konstatēts agrīnās stadijās, tā nejauši atrāda kādu citu izmeklējumu laikā. Un, manuprāt, magnētiskā rezonanse varētu būt viens no tiem, kas ir arī dot šo informāciju par šiem te orgāniem. Jāskatās un droši vien arī jārunā, kādi tie audzēji bijuši ģimenes asinsradiniekiem, jo ir audzēji, kur, protams, šī te varbūt arī visa ķermeņa magnētiskā rezonanse ir indicēta. Iespējams, ja tās ir kaut kādas hematoloģiskās patoloģijas, respektīvi, kur izplatība ir pa limfātisko sistēmu, limfātiskajos mezglos, dažādās ķermeņa daļās. Tur var būt, ka šī metode ir pat varbūt izbēles, izmeklēšanas veids. Savukārt, ja runa ir par kaut kādiem iedzimtiem krūts, olnītes vai citiem audzējiem, tad tur priekšroka ir acīm redzot citiem izmeklējumiem, kas ir vērsti jau specifiski uz šiem orgāniem. Šāds ķermeņa skrīnings ir nozīmīgs dažādu slimību savlaicīgai diagnostikai, jo īpaši jau tik vairāk kārt pieminētajai onkoloģijai. Šīs izmaiņas ķermenī ir un ir mums kaut kādas neskaidrības, tad, protams, mēs šo izmeklējumu varam atkārtot pēc gada, bet katra situācija, katram cilvēkam ir jābūt individuālai pieejai, un tad, kad mēs saņemam šo rezultātu, tad mēs arī attiecīgi skatāmies un sastādām tālāku ārstēšanas un novērošanas plānu. Raidījumu piedāvā Medicīnas sabiedrība ARS un Veselības centrs 4. Raidījumu piedāvā Medicīnas sabiedrība ARS un Veselības centrs 4. Magnētiskās rezonances skrīninga izmeklējumu nozīmē ārsts speciālists, bet šo izmeklējumu pacients var veikt arī pēc paša vēlēšanās, lai pārbaudītu savu veselību. Magnētisko rezonanci visam ķermenim apraksta 3 radiologi. Kāpēc tas notiek? Tāpēc, ka katram doktoram ir tas savs specifiskais lauciņš, kurā tad viņš ir vairāk specializējies. Tātad aprakstā ir šī nervu sistēma, kur apraksta arī smadzenes un muguras smadzenes. Tad ir radiologs, kurš ir specializējies par locītavām. Viņš tad apraksta kaulu struktūru un locītavu bojājumus. Un arī radiologs, kas apraksta iekšējo orgānu izmaiņas un struktūras. Jo tas ir nepieciešams, lai šis apraksts būtu pilnvērtīgs. Ierodoties uz izmeklējumu, jāņem līdzi ārsta nosūtījums. Tajā sniegtā informācija par pacientu izmeklējumu ļaus to veikt mērķtiecīgāk un efektīvāk. Īpaša gatavošanās nav nepieciešama, ja vien nav jāizmeklē vēders vai iegurnis. Šajos gadījumos vēlams neēst un nedzert 4 līdz 6 stundas pirms izmeklējumu. Magnētiskās rezonances izmeklējumu veic visam ķermenim, no galvas līdz pat pēdām. Izmeklējums var ilgt līdz 60 minūtēm. Pacientam izmeklējuma laikā jāguļ mierīgi, nekustoties, lai iegūtu maksimāli kvalitatīvus attēlus, ko pēc tam izvērtēs vairāki speciālisti radiologi. Izmeklējums ir ietverot galvu līdz pat pēdu locītavām, tad izmeklējuma apjoms ir milzīgs. Informācija, ko mēs iegūstam, ir liela. Un mums ir jāveic pietiekami labs slēdziens. Tādēļ ir 3 dažādu specialitāšu radiologi, kas katrs ir specializējies savā konkrētā jomā. Tur ir nepieciešams labas zināšanas, lai šo izmeklējumu varētu interpretēt. Izmeklējumu izvērtē 3 dažādi ārsti. Tas ir neiroradiologs, kas izvērtē galvas smadzenes, muguras smadzenes visā garumā, mugurkaulā visā garumā un kakla mīkstos audus. Ir muskuloskeletālās sistēmas radiologs, kas izvērtē lielās locītavas, mīkstos audus. Un
Torakālās abdominālās radioloģijas speciālists, kas izvērtē krūšu kurvi, videni, vēderdobuma augšstāvu un iegurņu orgānus. Tātad izmeklējumā iegūtos attēlus analizē 3 dažādu specialitāšu radiologi diagnosti, kuri ir profesionāļi savā jomā. Tā piemēram, galvas smadzenes un mugurkaulu visā garumā izvērtē neiroradiologs. Pamatā visa ķermeņa magnētiskās rezonanses izmeklējums ir domāts, lai izslēgtu onkoloģisku saslimšanu. Tā ir vislielākā grupa, kam šis izmeklējums ir domāts. Neiroradioloģijā tad mēs varam atrast galvas smadzeņu, muguras smadzeņu audzēju. Galvas smadzenēs var insultu diagnosticēt, ja šīs izmaiņas ir pietiekami izteiktas. Kakla mīkstajos audos palielināts limfmezglus vai veidojumus. Tad var izvērtēt arī deguna blakus dobumus. Un lūk, kā tas izskatās pašos attēlos. Tātad galvas smadzeņu izmeklējums. Var redzēt, ka blakus dobumā ir tāda kā retens cista. Tad mugurkaulā attēl visā garumā kakla daļa, krūžu daļa un jostas daļa. Ja tur kādas izmaiņas tiek atrastas, tad ir iespēja padziļināt izmeklēt tieši šo zonu konkrēto. Savukārt muskuloskeletālās sistēmas, lielās locītavas, plecu, gūžu, ceļu un pēdu locītavas, mīkstos audus un muskuļus izvērtē un analizē muskuloskeletālās sistēmas radiologs. Tātad es nodarbojos ar muskuloskeletālo radioloģiju arī ikdienā un veicu arī tēmētus izmeklējumus. Bet šajā skrīninga izmeklējumā es skatos lielās locītavas, kas ir plecu locītavas, gūžu ceļu locītavas un arī pēdas locītava. Kā arī muskuļus un garos stobru kaulus, kā arī var redzēt rības. Tātad es izvērtēju šos orgānus un skatos, vai tur nav kādas, pieņemsim, iekaisuma pārmaiņas, kas varētu būt locītavās. Tad to mēs uzreiz ieraugam. Tas varētu būt arī audzēja izplatība kaulos, muskuļaudos. Tās būtu, piemēram, metastāzes, ko mēs meklējam. Ja mēs runājam par locītavu izmeklējumiem, tad magnētiskai rezonansei tiešām ir liela priekšrocība saistībā ar šo sistēmu izmeklēšanu, tādēļ, ka mēs varam redzēt sīkās struktūras, kas ir locītavā iekšā. Tas ir locītavas skrīmslis, sīkās saites, arī mīkstos audus apkārt locītavai. Varam redzēt arī pašu kaulu, tātad mēs varam redzēt visu locītavu kopumā, ko mēs nevaram redzēt ar citām metodēm, izmeklējot katru lietu atsevišķi. Bet magnētiskā rezonansē ir priekšrocība tā, ka mēs varam ieskatīties locītavā iekšā. Runājot par skrīninga metodi, locītavu izmeklējumos mēs vairāk redzam izmaiņas, kas ir tādas vispārējas, vai locītavas somiņā ir šķidrums, kas varētu norādīt uz to, ka, piemēram, locītavā ir iekaisums. Un tad, ja mēs šādu pazīmi redzam, tad mēs varam nozīmēt papildus tēmētu izmeklējumu, jo, diemžēl, skrīninga metodē mēs nevaram izmeklēt sīkās lietas, kas ir locītavā. Krūšu kurvja, vēdera dobuma un iegurņu iegūtajos izmeklējumos tiek izvērtēta videne, paduses, limfmezgli, vēdera dobuma un iegurņu orgāni, un to visu veids torakālās un abdominālās sistēmas radiologs. Es izvērtēju videnes struktūras, vai tur ir palielināta limfmezgli, vai aizdomas par veidojumu, plēras telpas, vai tur nav patoloģisks saturs, kas varētu norādīt uz kādu slimību, kā arī paduses, vai tur nav palielināta limfmezgli. Jāsaprot, ka magnētiskās rezonanses izmeklējums krūškurvim tas nav tas pats, kas kompjutera tomogrāfijas skrīnings, plaušu audzēja agrīnai diagnostikai, bet ja šis veidojums ir pietiekami liels plaušos, mēs viņu varam redzēt arī magnētiskajā rezonansē. Vēdera dobumā izmeklē visus orgānus, kas tur ir, tad aknas, žūtsvedi, žūtspūs, aizkuņu dziedzeris, nieres, virsnieres, lielie asinsvadi, limfmezgli, iegurnī, tas ir sievietēm, tā ir ginekoloģiskie orgāni, vīriešiem urīnpūs, prostata, bet šis izmeklējums atkal nav domāts, lai atrastu ļoti sīkas izmaiņas. Ja? Un magnētiskās rezonanses izmeklējums nekādā veidā nevar aizstāt vizīti pie ārsta vai periodiskos skrīningus, kas ir vajadzīgs sievietēm vai vīriešiem. Piemēram, mamogrāfiju, vai ginekologu apmeklējumu, vai urologu apmeklējumu. Šādi tie attēli tiek iegūti, tad krūšu kurvis, vēdera dobums, mazais ieguns, kur var izmeklēt. Principā visu mēs varam apskatīties, kas tur atrodas un izvērtēt. Un šeit, piemēram, mēs redzam žūtspūslī akmeņus.
Šis ir vēdera dobuma izmeklējums, un šeit mēs varam redzēt aknās cistu nelielu. Ļoti labi var redzēt virsnieres, šeit nav nekāda patoloģija atrasta. Tad mēs redzam nieres, šeit ir cistas, un ja nierē būtu veidojums, piemēram, kas varētu būt arī slikts veidojums, tad to mēs arī šeit varētu ieraudzīt. Žultspūslī akmeņi, aizkuņa dziedzeri ļoti labi var redzēt. Tad magnētiskās rezonanses izmeklējums nevar aizstāt endoskopiskos izmeklējumus, arī gastroskopiju un kolonoskopiju, jo šo izmeklējumu laikā ārsts izvērtē ļoti nelielas izmaiņas gļotādā jau virspusē, kas ir redzams. Mēs varam diagnosticēt arī onkoloģiju kūņa zarnu traktā, bet tām izmaiņām jābūt pietiekami izteiktām. Jā, tas nenozīmē uzreiz, ka tā ir kaut kāda pēdējā stadija, bet viņām jābūt pietiekami lielām, tie nevar būt daži milimetri. Kad visi radiologi skrīningā iegūto informāciju izvērtē un apraksta, pacients sev nepieciešamo informāciju iegūst gan digitālajā datu nesējā, tas ir diskā, gan arī apraksta veidā uz veidlapas. Lai noskaidrotu par tālākajiem soļiem, nepieciešams vērsties pie sava ārstējošā ārsta. Un arī, protams, ja pacients tiek nosūtīts no ārsta un tiek saņemts šis slēdziens no magnētiskās rezonances visam ķermenim, tad pēc tam kopā ar savu ārstējošo ārstu noteikti ir daudz vieglāk saprast un izlasīt, un ārsts izveiks izskaidrojošo darbiņu, kas tad tur īsti ir atrasts un kas tad nav atrasts un ko tad darīt tālāk. Tā kā izmeklēšanu nodrošina magnētiskais lauks, magnētiskās rezonanses izmeklējumu nav ieteicams veikt grūtniecēm pirmajā trimestrī, un to nedrīkst veikt pacientiem, kuru organismā ir metāla svešķermeņi. Ierobežojumi ir cilvēkiem, kuriem ir metāla konstrukcijas ķermenī, kuras nav titāna, un arī ar elektrokardiostimulatoriem. Bet katrā gadījumā šis lieta ir skatām lielākoties individuāli, jo reizēm, mums ir šie implanti, bet tie ir titāni, tas tā kā netraucē šam izmeklējumam, bet tie, kas ir agrāk saņēmuši kādus implantus vai ko, tiem tomēr būs kontraindikācija, kuri nevarēs saņemt šo izmeklējumu. Pārējiem dara atcerēties, ja jūsu ģimenē vai radu lokā ir konstatēta onkoloģiskā saslimšana vai sūdzību nav, taču vēlties ātri un pats galvenais viena izmeklējuma laikā veikt kopīgo ķermeņa veselības stāvokļa pārbaudi, tad tieši 3 Teslu magnētiskās rezonanses izmeklējums būs piemērots tieši jums. Bet pirms no jums atvados, kā ierasts, rekomendēju ielūkoties jaunākajā Ievas veselības izdevumā. Jaunajā Ievas veselības numurā lasi, kura vēnu operāciju metode labāka, plus 8 vingrojumi, lai netūkst kājas. Vēl uzzini, kā tikt slimnīcā ar ģimenes ārsta nosūtījumu un noskaidro, vai grūtniece drīkst būt vegāne. Siltā laika aktīvistiem noderēs pretodu līdzekļu tops un 8 ziedas, kā ātrāk sadziedēt kodumus. Ceram, ka mūsu raidījumos sniegtā informācija deva atbildes uz jums svarīgiem jautājumiem, domājot par savu un savu tuvo cilvēku veselību. Tagad gan mēs dodamies pelnītā atpūtā, un ar jums mēs tiekamies jau rudenī pēc kārtīgas vasaras. Lai visiem burvīga, veselīga un laimīga vasara. Uz tikšanos!